whereby this is looping. The greater testament of zero show. Pastījos, ka atbūvāts ir liepais zintars, samazināts tāds maziņš, es teicīts. Normāls laiciņš, vai pastaigam, liek 1004, skaisti. Tikā klājumi iztaigoši, pogri. Pārāk pārā vēs, vējš vēs ir tūdens silks īstībā. So, pārsteigt. Nu, vai, tie ir limžvāci. Būtu viskas tāda. Šos čauls, limiš. Vajag durās kājās, kad ir pavasari. Ne, pavasari viņas nav pavasari. Tikā čauliņas ir, vajag durās ass. Un tas lauks ļoti ass ir. Ne, ja mums šī nelido, ciet. Cipas, palīdz pār. Ne, redzēt, ka lidojuši. Švīgs. Jā, līdz jūrā jāiztaigā. Ja domājaties, kāds tagad aprīlis jau ir, 16. Kaut kāds tam līdzīgs. Jā, 16. aprīlis, 17. aprīlis. Šitās zilušu liepāju zilušu nesmu bijis. Te galvā, kur tas veģi viežas, tur ir labi kārkots viss, tur viss labi kārkots ceļš, ka būtu kaut kādā pagaļš vienas domāju, jo. Tā. Es būtu. Tā Liepāja. Tā kaut ko būvēs, ar to redzu šitā būvē, īši pat ir dara. Tālāk arī. Tālāk arī koku kaudzi stāv. Šitā glābšanas stacija Liepājas. Kaut kāds būmīšs liek. Liepāja. Ciet Liepāja. Tā tas izstās. Te ārā. Izpasīmies kā te. Tur jau redzēju, kā tu tā esi. Pasīšos, ko tu tā esi. Kur te būs ceļš ārā. Atteist tvertni tā ir. Nu tā ir, kas notika tvertni, kas tā ir. Notika ūdiņiem. Es domāju. Ā, te tikai uz labšanas staciju. Tipa. Nu šis viss sapūst. Nu nā, nu viņi pie zemes nav, lai būtu tālāk. Tam līdz, bet nav tie kokas.
nu, viņa teica tā, lai var braukt mašīnu, var braukt. Jā, te jau būs smilns, nāk aizpratinās. Es gribu atzīt, tur ir kaut kāds pats. Viss tie, bet es viss būs smilns. Es domāju, tas viss liek naudas derešana. Nē, protams, nu kā, kāds jau tu nopilnīs? Šitādas tur visādas kokas tikšu. Kājas, pie kā kājām skries, sacitīs. Visādas puļķīši liek. Lai mazāk stēga. Ā, tur būs kaut kas, varbūt tas. Nu, te beidzies, tie varēs pa dienu stēgāsim. Tā mēs pastēgājam. Man te mazam bērni vajag pastēgāt. Nu, varēs pa maliņu stēgāt, jā. To bērni varēs darīt. Es tā kā es. Nu, šitādi konstitūti taisa. Šobus. Nu, ritiņiem jau būs ērtāk braukt, jā. Un kas viņi te tīrīs, te jau būs apakšķis lāk jātīra. Smilktiņu liekam. Ot, ja būtu uz viņu uzliekams tur. Nē, nevajag nesatīt. Un tāds atams, ka nevajadzēja. Man visu laiku tas glāšanas stacija gāja, tagad neies. Tā, nefilmēšu cilvēks. Te ir Daugavas stadions blokām. Būtu arī sīja Daugavas stadionā. Vai tā turis varbūt tas ir. Kā redz, es esmu baigi sportoju. Tas tvaļā ir. Rīt apsieties. Nu jā. Nezinu, vai to vajadzēja. Labāk būtu taisījuši bruģī taisījuši akmeņus. Kaut gan. Tur sapūs, tur būs ziļāk rīt, tur vildziņa. Nē, vispār būs smilts uzreiz. Pēc ik pēc kādu laiku tās dēļas pārstrojas. Nezinu. Ļoti apšaubams projekts. Ir skaisti, ja būs pa pirmos gads, ja būs skaisti. Protams, ka pirmos trīs gads būs ļoti skaisti. Tā, vēl klēna soliņš. Divas siļķes. Viena ir siļķē jau ir asti nupujusi. Vispār jau kārtīgi nupujusi. Jā. Divas siļķes. Tā. Vai kad ir tāds... Sulīts liekas slikt. Nav bijis atpakaļ. Pildīķis, man vienmēr patiek, viņi varētu iztīrīt. Un šeit varētu padzaļināt. Un zelta, tāds liels karps ielaist tāds milzīgs. Te ielaist milzīgs karps ielaist. To uzsaisīt kaut kādu to, kas saucās... Lai būtu, nu, dzīdes ūdens tas ir, un skāpiņu padev, idot, prubuļot ūdikšanu, tad karpus paparot, un tāds liels, ka es zeltēts karpus peldēt, un tu iztīsties baigi krūt, nāk cilvēki, barot karpus, pazvēlēt plakā un nopirkt karpu barību, lai karpus var pabarot, tāds skaists, tas iztīsties baigi skaisti, tā, glābšanas stacija. Un tagad viss būs ciet, jā. Tā. Te ūdens krāns ir. Es gribu dzert. Tā.
tā ūdens krāna demontēšu. Tā te bija ūdens krāns. Un vakam pa vasaru būs. Kas te ir? Te ir uz to puspešķikām. Betona. Bet ne, platāk. Labi. Tā jau viens celiņš ir. Arhitekta tāda ģimenīta taisīja. Cilvēki sirmām galvām pat vecīši sirmie vecīši super, man patīk tā tā viņš pazīstamies lai vēsturē iet sirmām galvām jā, sirmām galvām tā ir mans suliņš ir ko es taisīju atpakaļ Nu, nav kaut tās kājas dzelzs uztaisīt tādu, tādu veidu. Nu, lai ne, apakš nepūst, apakš nepūst. Nekas īpašs sapuļas nav. Nu, protams, ka te neviens netīr, tie sūns ieauguši, visu šis būs sapuļas vidus. Vajadzētu jau iztīrīt. Bet iztīrīs tieši reiz būs, nu, tā. Nav prāls, jā. Tāds, jā. Es tev apgrūstu tā taisnu. Ok. Tas izmēs kādā. Nu jā, normāli. Jā, piesēš. Jā, piesēš, ka kaut ko nofilmēšu, nofilmēšu, nenzīmēt nofilmēšu. Milzīgi tas soņus taisi. Tā kā aizforšas patināt. Super. Jā, tev var es sev nofilmē nezinu. Es esmu matis nogriezis, vēl no rīta, vēl otru reizi. Pirms kādu nedēļas nogriezis ar 12 mm. Šorīt, es domāju, nē, ja nogriezis vēlreiz. 9 mm, vēl mazāk nogriezis. Un tā. Nekā jau stāv labi. Nu, salīdzinuši. Šis viss stāv labi. Es taisīju tā, lai, nu, kur tur pēc tā dzelze, tā īpaši tā piespiedu, tur īpaši atgrē, ka tā īpaši iespiedās, viss tās cinkotas krūsa ir nobērsts līdz dzelzim. Nu, normāli. Un galos ritiņus var likt, galos. Normāli darbs. Un gribēju tad taisīt, gribēju, lai... Pat daudz materiāls esot. Saka, es varu puses taisīt. Un, principā, materiāli bija paredzēt pieši puses. Labi, ļauj visu taisīt. Jo pussuliķi arī cītās labi. Pussuliķi, jā. Vesels labi ir. Baig labi. Es jums to dzīnti redzies. Tā. Es izmēs, kā te ir pišķi. Pats ir pušķi. Un kādreiz te bija? Tā ir sīkajā. Arī staigā. Ās tie ritiņi visi atbraukuši. Arī. Spēlēs. Normāli. Man jau patīk. Varētu bišķi vairāk izgriezt. Nē, ka vairāk izgriezt būtu. Tā, skaisti. Apriek, iešu garām. Jaunu, restaurētam. Restaurētam pārtaisītām Liepājas dzintaram. Kā šitas sūkšs turās. Tie lapas tu visu skrūvē. Šitā cauru visu skrūvē šo pili klāt. To viņi kārtīgi savilkt, nu tad īpaši tur. Nu, vajag. Jā. Es
izstādījuši kaut kādu koku. Kaut kas tādu. Man nukumē. Nekās piķītis nezīt. Nekas nezīt. Sēnes nav izaugušas, ne sēnes būtu pavasarī jocīgi iztītos. Tā. Tā. Es ja gribēju tīkšā tajā ekskursijā. Varēja jau atvērt, kuļā cilvēks teika. O, neviens koncerts vēl bijis, nevar. Tāds šķurnīts ķipa. Tas liels plāksnes ir tagad te salikts. Ķipa, es domāju, ka te žogsies, tāpēc pa te gāja apkārt. Cilvēki te izgāja pa te ienārā. Un šī tā. Te ir tāds. Tas ir. Tas ir vienkārši koka dēļ. Ar sēkas rakstītē. Vienkārši pieliek klāt pēc, bet, nu, kas ir betonkons ciekas tā bija, kur zibiņu naudītājs. Tāpēc viņš miksts ir, kas tas par alumīnijas stiepla. Nu, tas vēl plānais alumīnijas kaut kāds. Bļiņ, domāju, ka tērauc. Nu, alumīnijas ir bīstams, viņš ir baigi deg. Viņš ir, nav, alumīnijas nav labs pie koka. Viņš ir, viņš ļoti liels karsums viņam, kad ir dzīvās zibens, viņš pazūd un satiek. Es zinu, ka tā betons te slīpēts ir, slīpēts, te viss slīpēts, kaut kā. Izīries, te valtiņi arī ir. Patīsimies tuvāk, kāds izstāstē. Es tur jau izparīju. Tur ir ātri soliņi ir, te ir soliņi te priekšā ir, kaut kādi bruģis, ne, bet akmetiņi kaut kādi, labi. Tā, stabiņi gandrīz 2 metru augstu šitie, te jau ir krāsa iet nost. Tas ir plasmas gals, vienkārši, plasmas gals. Es šāds plasmas galvas nedabūju strubām. Man vajadzētu viņu šoku taisīt, es viņus neatradu. Tā. Nu, tādu skatu. Pietuvēnēs, kā pasīstamies, kā iztīsies. Tad koka ir skatu. Un tā, kas tur. Viņi esam višķi augstākas. Te redzēs, kā te viss izstās. Un tā. Un te ir. Un te ir kaut kāda betons. Un tas mitrums sūts iekšā. Tas ir nozīmē, ka viņš slapšs puses. Puses, nu tāds betons tāds. Gvējā aizseks vienkārši. Pagāju tie, kā plaukti arī ir. Jā, ir plaukti. Tas ir tāds galds. Apakšā ir kasts ar slikta. Labi. Tā. Nu, samazinā, kur tas žogs bija, tur bija ieeite. Tur nedzīgi, pala liela gabala samazinā. Labi, kārtoja bišķi. Nu tā. Šitā betona. Kaut ko ieklāts normāls. Mitrums uz iekšā kaut ko. Kaut ko ieklāts, kaut labs noķer, kaut ko iesekts, es jau tādu,
pisots no to, ko te laid. Tukšs izklausies. Šī tukšs. Ничего себе. А, он что-то тукш. Блин, жара. Что за таза? Я, то чё-то... Да он чё-то таз, кто тут? Я, ручка. Ты какой-то круг мокс. Везгры. Здесь ir, viņš nepliekas labš. Nu, šis diezgan var savs būt. Tā, pusstundu. Ne, 20 minūtes, 21 minūte. Nāk pazīmēs, kas tur ir. Kas te būs. Sladājums. Rītā jūlijā sladājums. Man jau ziņa jāiet. Mākslas skolē 95, mūzikas skolē 100. 9. jūlijs. Nezināju. Viņš jau sebi. Pēc koncerta balva putveiņa. Tā pasaulē esmu to mīlā. Absolventi. 8. jūlijs. Nu, laicīgi uzzināju, tā, teātris, kas mums ir jūsu spēkiem 30, tas ir, bija jau, prieži laukumā bija, ne, tā, tas ir šis vakar bija, jeb bezmaksas, kur bija, biļešu namā bija, ulu izstādu, tā, nu, divas, nu, tur truši, nu, tā, tad tā maijā, Sēt garškopinu, okei. Okay. Tas ir dzelzes vienkārši. Tā viss vienkārši šūsē. Niži vēk varēja. Niži vēk nevar, nē. Vajag, viņš sarūsē, vajag nolakot. Kaut kā tur. Nu, jo, nu, nesim kistās. Tāds lētuts vienkārši. O, patīk tas rusiši, bet uz rusiši neko nevar līmē. Nu, var, bet, nu... Kaut kā tu tur, kas ir tā... Nezinu, kaut ko, jāizdomā kaut kas. Grūti pateikt. Nu, tā, kad, nu, tad vienkārši, kad jālīmē, tad jālīmē kaut kāds pakāds, kas speciāli ir apakšā, ir, nu, tā, plēja vienkārši kaut kāda tur. Polietilēns apakšā uzlīmēts ir. Tu viņu speciāli līmē. Grūti pateikt. Tā, kāpēc es zemi supertu? Man te būs zolīt. Vai kas? Tā. Vīles kods un četkā. Koba. Koba šitā aizstās. Koba. Diška vārds tā. Diška vārds. Man patīk. Viņš tikai te tā tā būtu kaut kā divi, trīs koki savījušies kopā aizstās. Tikai tāds sauguši kopā daudz koki. Tā tas izstās. Te es viens. Es četri stumbrus redzu. Četri stumbrus sauguši kopā. Tāds baigais. Sagāls ir spriedi. Ko, labi, ka viņi nezāģē no starp. Es nozāģētu. Nozāģētu paspēsim, ko aug. Viņš tā viņa galvenais. Viņš tā tāds spēdiņi ļoti gars skujis. Ļoti gars skujis viņa ir. Ļoti gars. Garskuju pried retas pareiznībā. Man kas, ka vienīgi jau man kas liepāja. Tā. Šeit pēc kādreiz
Dzintara Kino teātris. Vajag kaut ko pasaigāt, tur mēs neiesim. Paiešu par šo ieliņu. Paņem kafiju, te ir tāds brīdītis, tāds tīvs. Šitie vaļņi. Ir uz ļoti vecām kartēm ir. Ļoti vecām kartēm. Kaut kādu, nezinu, 12 gadu, viņš šitie vaļņi atzīmē. Šitie tādi vēsturis vaļņi. Viņu, ka neaizies. Strūklak. Te bija strūklak. Aizbetinēja. Svaigi betinēja. Kada maisiņa. Metalurgs bija māja, viņš pārdeva. Ir kāds kaut kāds ceļ. Tad divas tāds students pazīstami dzīvoja. Šajā mājā. Es nezinu, 25 gadiem. Apsarga kameru, uzlika tūrnes, lai varētu sargāt objektu. Man ir iekšā iet. Zietu var tās puses. Tas ir žūks. Kādreiz ar žogu nebija. Šitiem nebija, kādreiz pēdējā laikā žogas nebija. Vismaz vajag šis šāds žogs. Šis ir ļoti skaists žogs. Karos tā kādā varā. Karos tā viss bija. Šitās žogu bija. Tāds atbalsta. Bet tāds dēļa žogs neatbalsta. Piedodiet Liepājnieki. Kāds tas pats tais dēļa žogs bijuši. Šis ir piļdiņš, gulbišdiņš. Tā. Kaut kāds skaits. Ieglīja. Kā gulbot nogriezt. Kādā ar kādā laikā uzpērš bija. Piļdiņš, ne gulbišdiņš. Tā to pusi es redzu. Tā. Pīls ir. Gulbināt pildiņš šis pīlepidra. Kaut kādu dzinām, jā. Viens parīt zināt, cits teritorijā sargā. Es tad neesmu bijis kāds centrā, bet es zinu atpakaļ biju. Tikai es kokinam biju ofis. Arhitektam. Laik, tas ir sanatorī pretī, nezinu. Tas cīnās. Nevaldzīšu. Parīdzis ir tāds normāls ūdens. Mirdzējošs. Es nezinu, ka tur brūģi izlikts ir vispār grūni.
tas, ka tu nu, kad gaisa spīd, kad ieraudzies, pat nekad nebija, tu nezināji par īstenībā. Es to nezināju. Tad tāds izstāsts pēc kokiņu granīta. Tas mals. Nu, tik gaisms viss ir. Es nedodu neko rīt. No apmierināts. Es te viņus filmēju, viņus prasa samaksas. Samaksas prasiet, jā? Tagad tās divas pīles un viena pīle dzenā. Tur tās divas zaļām galviņām, ko pīles bez zaļās galviņas. Tur vēl trīs pīles zaļās, to viena, kas nav. Kā es nedzinu, bet citas savējos gan. Tas ir kā visu pasauli. Savējos vienmēr gan. Okay. Šitas ir glūbi. Tu prasa glūbišu kaut kādā atradu. Tāds. Jā, šitas ir glūbi. Pusstundi jau filmējās. Tā. Melnoksnes, jā. Melnoksnes te jaudzis ir. Tas ir čikli jau mazliet. Tā ir pa hikas ielīsies. Ā, ir pārdēļš. Viņš ir pārdēļš šilti. Nē, pārdod šito kapeliņu, šito māju pārdod. Tu izmēju, šito pārdēm, šito māju pārdod. Ir žogu uzlikuši, atdalījuši, un te viņš to māju atsieši pārdod. Nu, tāda mājaņa te tāda, dzīves gabala te tāda. Šo ir lapiņš. Jā. Man, es nezināju, ka viņus atdalījuši. Vispār tas bija viens īpašums bija kādreiz. Tāds normāls gabaliņš. Uguh, tu esi. Tā. Nu, šo tāds žogu. Krievi kāds dzīvo. Tāds žogu staisīšu. Es pa ieeju dzīvžogu kokstums arī. O, nē, īpaši nedaudz, ka šo jāsmaļ. Gribiet tur nepārskatām īpašu nudugs. Te jauns Mercedes čips kaut kāds smuk. Tā. Rīgas krēsts rūpnītas taisīja Monte Krēsts, es palīdzēju. Un tos viss meistars pidā vēl šeit viņi atnāk dzīvot. Kad ir reiz lētāk, nekā viņi gāja tuvam jūrai. Viņi uzreiz šādienā parācis. Stajien, super, māsta dzimene taisījusi ir. Vispār pēc bolītas rīkojuši šeit. Tā liela zāle, jā, ir super labi vieta. Kraukļi, tie parās kraukļi paras ir. Mērķi kraukļi. Kā pārdod, kad zinu, es gabalu.
teikt, kur mojas prospekts. Kur mojas prospekts. Atēršu priekšu filmēt. Zin, kur mojas prospekts. Es plūtmalu biju, gulbišu diģi biju, Jūrmalas parku redzēju, VC neredzēju. Un promenāte, ka tu uz to pusi centra vēt mājās. Tāda. Tik man ceļš mājās.